Mēs esam. Mēs esam dzīvi, jā. Mēs atrodamies CIA ieroču pneumatiskajā šautuvē Rīgā. Šodien pamēģināsim paskriet, ne, bet pašaut skrējošo mērķi. Cūciņu mēs neatradām, bet būs skrējošais aplītis. Tā kā cūciņi ir katra fantāzijās. Tā kā pirmīt izšāvām stāvošos mērķus vienkārši iesildoties. Kurš bija tās? Jā. Nu, viens vēl īsti neskatās. Tas bija Emīlijs. Gomes trenē. Es te mēģināju kaut ko, es arī izskrēju. Kas tas ir, mēs skrējām cūciņus? Es izšāvu pa skrējošiem aplīšiem. Nē, šitā bija. Kā es saku? Rezultāti atbilstoši treniņu intensitātei. Treniņu nav. Rihards saka. Sveiki. Sveiki. Sūtam aplīšus projām. Var nākt, bet es baigi labie treniņi. Pastāst, cik tu bieži esi šāvusi vai kad tu esi šāvusi un kas notika? Nu, es būtībā arī lielākoties šāvu šķīvīšus. Reizēm izdodas atnākt šeit pašaut cūciņu, bet arī retāk un mazāk nekā man to gribētos darīt. Šodien vienu no reizēm, kad mēs saņēmāmies un beidzot atnācām, jo pirms pāris gadiem mēs, tas bija laikam 2000, tas bija 2018. Gads, ziema, kad mēs šāvām reizi nedēļā. Man liekas, galvenais iemesls bija tas, ka, nu, nevis galvenais, bet viens no iemesliem bija tas, ka es toreiz arī gatavojos mednieku eksāmenam un nebija iespēju tik bieži šaut ar bisi, līdz ar to es gatavojos eksāmenam ar pneimatiku. Visa tā mācība procesa laikā man bija tieši divi bises treniņi, respektīvi ar 12. Kalibru skrienošā meža cūku šautuvē, un vismaz 10, varbūt pat 15 treniņi ar pneimatiku. Tas pirmais bises treniņš, kas bija vēl pirms pneimatikas treniņiem, tur man gāja patiesībā ļoti grūti. Problēma bija daudz, kļūdu bija daudz, līdz ar to mēs sākām braukāt uz pneimatisko šautuvi. Pneimatiskajā šautuvē mēs tās kļūdas daudz maz palabojām, izlabojām, uztrenējām kaut kādu stabilitāti. Tad es izšāvu vienu bises treniņu burtiski divas dienas pirms eksāmena. Tur jau bija acīm redzami uzlabojumi un tad eksāmena izdevās nokārtot ar pirmo mēģinājumu. Tā kā tagad pamēģināsim izšaut skrienošo cūciņu, ne, bet skrienošos aplīšus. Te ir, var nākt uz šajā ieroču pneumatisko šautuli. Te ir cenrādes. Var arī nākt un patestēt šaušanu ar naktsredzamības tēmēklus skrējošo mērķi. Šaušu ne, bet skatīšos no šīs puses. Emīla izšaus 10 reizes apmēram. Laikam no sākuma jāizlasa, lai nesajūk. Pneimatika, šaušana pneimatika reāli salīdzinoši lēts pasākums un patiesībā ļoti, ļoti efektīvs. Gan trenējoties šaujot uz stāvošiem mērķiem, gan tieši te, ja ieročos uz cūciņu var. Man liekas, arī Latvijā ir ražoti šie stendi, ko Jānis Zandbergs ražo. Un mūsu... Katrs var iegādāties, kaut vai mednieku kolektīvs, un kopā šaut. Jā, transportējums. Mūsu komandas biedrs Gats Panels tādu trenējās. Ui! O, tas bija briesmīgi. Es jūtu, ka es pēdējā brīdī ar pēdējiem spēkiem baidoties, ka mērķis ieskries iekšā, es to šāvienu vienkārši izgrūdu ārā. Un tad rezultāts Rihardam, arī bija... Rihardam pagalmā nākot brieži un nebaidās. Jā. Forši, ka pagalmā nāk brieži. Var fotografēt.
Man nenāk pagalmā brieži, man tikai kašķēns labs nāk. Pēc tam mērķi apskatīsimies. Es nevaru filmēt un pie mērķa, tad, kad Emīlija šauj. Skriet līdzi ar telefonu. Nospiešu bodziņu. Liekot vēl dažas lodītes. Ir arī... Bija vēl kaut kādu šogad vairāk. Mums vēl būs kāds pasākums, vai nebūs pneumatika šaušanā Dobelē? Noteikti būs. Manuprāt, visi posmi vēl nav beigušies. Bet par tiem ir lasāms sasa.lv. Tie, kas pieslēdzās, mēs esam SIA ieroču pneumatiskajā šautuvē un Emīlija šobrīd zenā ne te skrējošo cūciņu, bet skrējošos aplīšus. Mēs gan neatradām cūciņas mērķīšus. Kamēr Emīlija cenšās, reiz parādīšu, kā te kaut kāds klubiņš ir šaudījies, piemēram. Apskatieties uz šā vienu grupu un uz rezultātu. 100 no 100. 100 no 100. Te ir 100 no 100. Nu tā jāšauj. Pēdējais šauj? Nē. Vēl divas tad sanāk? Vēl divi, jā. Vēl divas lodītes. Gribu parādīt to, ka šitā lodīšu paciņa maksā apmēram... Šo es tik tikko pirku. 4 eiro. 4 eiro? 500? Nepilni. 500, man liekas, var ir. Jā, droši vien. Jūs gribat uzlabot savu šaušanas rezultātu, šis ir viens veids, kā to darīt. To var darīt arī mājās, vienkārši uz stāvošu mērķi, kā to dara Induls un par ko mums bija raksts. Manuprāt, janvāra vai februāra numurā? Laikam februārī bija. Bet arī tos mērķis, ko viņš bija savējos sabildējis, arī varēja redzēt, kā pirmais ir visur. Un tad ar nākamo mērķi tā grupa savalkās. Ar nākamo treniņu, jā. Ar nākamo treniņu, jā. Nu? Viss? Jā. Tagad es eju nospiest podziņu un tos mērķis atbrauks līdz mums. Es tikai procesā sapratu, ka es uz vienu pusi tēnēju ar nepareizo stabiņu līdz ar to. Trāpiem grupa būs kaut kur citur, bet šajā gadījumā, laikam, svarīgākā ir tieši grupa. Tā tas izskatās. Tu ne tā, ne to aplīti. Jā, nē, man ir divstabiņa optika. Es tēmēju ar, uz vienu pusi, es acīm redzot, tēmēju ar pareizo. Šīs ir manas problēmas. Ar tēmējumu ir viss, ar tēmēšanas iekārti viss ir kārtībā, bet uz otru pusi ir jātēmē ar otru stabiņu. A, tu ar to pašu tēmē? Jā, es ar to pašu tēmēju. Tā ir blondīne. Būsim zināt. Jā, bet labāk to uzzināt šautuvē nekā. Jā, tieši tā. Kā es teicu, kaut kādā vienā no iepriekšējām tieši saitēm, man liekas, Facebookā, ka par sliktu rezultātu nav jākaunās. Jākaunās no tā, ka nebrauc uz šautuvu. Jā, nu, tieši tā. Mainamies? Mainamies. Mērķi tie ir gana, tā kā visi var braukt, trenēties. Tas būs arī daudz lētāk, kā jau Linda teica, nekā aizbraukt, izšaut ar bisi vai karabīnu. Bet, protams, tas arī ir nepieciešams. Nu, un tā rekur ir pieejams Rīgā šaušanas, pneumatiskās šautuves apmeklējuma centrādes. Nevar parunāt. Bet nu, ar visu jau var iepazīties arī SIA ieroču mājaslapā. Nu, labi, tad mēs beidzam. Garām jaktai būt. Un? Nemēslojiet mežā.